Rakstniecības muzeja kolekciju krātuvē jau ilgus gadus glabājas Viļa Lāča romāna Zvejnieka dēls manuskripts. Jāsaka uzreiz, nekādus atklājumus šis romāna manuskripts nepiedāvā. Tas ir ļoti labā, skaidrā, salasāmā rokrakstā pagatavots tīraksts iesniegšanai jaunāko ziņu redakcijā 1933. gadā. Tātad gandrīz jau vairāk kā 80 gadus atpakaļ. Protams, viņam ir tāds ļoti savdabīgs formāts, kā jūs redzat, jo parasti jau rakstnieki centās pieturēties pie mazliet cita formāta, bet, šis ir tāds, kāds, reizi viņš ir. Un šādu romānu saņēma jaunāko ziņu redakcija. Tātad, līdz ar to sākās dažādas dīvainas lietas. No vienas puses, redakcijas darbiniekiem bija iebildumi pret šo romānu publicēšanu. Varbūt tur mazāk bija vainīgas mākslinieciskas kvalitātes, bet vairāk tas, ka Vilis Lācis nāca no sociāldemokrātu aprindām un savus iepriekšējos darbus bija publicējis sociāldemokrātu izdevumos. Kā vēsta leģendā, no pilnīgas aizmirstības šo romānu paglāba neviens cits kā Kārlis Skalbe, kurš bija izlasījis un ieteicis šo darbu tomēr publicēt. Un tā, sestdien, 1933. gada 8. aprīlī, sākās tāds interesants laiks latviešu literatūrai. Neviens nebija cerējis, kā jaunāko ziņu tirāža, publicējot Zvejnieku dēlu, sasniegs tam laikam fantastisks apmērs un būs 235 000. Tā bija sensācija, jo romānu lasīja visur, lasīja mākslinieku salonos un lasīja sievas, kas tirgo ar kapostiem vai siļķiem. Grūti spriest, kur ir šī romāna tāds sensacionalitāte šobrīd. Jo oficiālā kritika uzņēma romānu diezgan noraidoši. Galvenokārt galvenā tēla Oskara Kļavas dēļ, kurš tika pasludināts gan par nedzīvu, gan par schematisku, gan vieni bija nosaukuši viņu par pasaules lāpītāju. Augstākais, ko viņš saņēma no kritikas atzinību par to, kā viņš ir censonis, kurš tomēr realizē savu projektu, kā teikt šodien. Tas bija augstākais, bet tā kā romāna pirmā daļa bija nodrukāta 33. gadā, izdevējs pieprasīja romānu otro daļu, un kamēr ir nāca starp pirmo un otro daļu, tie paši niknākie kritiķi mazliet aprāvās, jo romāna panākumi lika padomāt, kas tad īsti ir noticis. Jo līdz šim, tas bija latviešu literatūras publikācijās, nebija gadījums. Ne pirms tam, ne pēc tam, neviens cits romāns nav tā sācis savu gaitu un šādi padarījis slavenu rakstnieku. Protams, Zvejnieku vide aizsāka prototipu meklēšanu. Komiskāko gadījumu no visiem apraksta pats Vilis Lācis, kad viņš braukdams gar Jūrmals, kādu no Vidzemes Jūrmals ciemiem apstājies, un viens vīrīši viņam stādījies priekšā un solījies parādīt, kur dzīvojas Banders, kur dzīvojas Kļavmāja, un visas citas ar Zvejnieku dēlu saistītas vietas. Uz ko Vilis Lācis pajautāja, bet vai viņš pašu autoru arī pazīst, un tad viņam tapa paskaidros, ka tāda Viļa Lāča nemaz nav,
ka romānu raksta jaunāko ziņu redaktoru, bet ka tas, kas saucās Vilis Lācis, īstenībā ir krāvējs ostā, var rakstīt vispār neko. Lai nu kā, bet par vienu tēlu vienojās visi. Un tas ir zivju uzpircējs Ķezberis, kurš šajā fotogrāfijā ir redzams vidū, kurš patiešām bija pazīstams gan Rīgnožos, gan Vidzemes, gan Kurzemes piekrastes Jūrmalā, Jūrmalas zvejnieku ciemos, un kurš patiešām ir iekļuvis gluži precīzi ar savām izteikti apaļīgajām formām, un tāds viņš ir arī abās pārējās filmās, abos romāna ekranizējumos, kur šo lomu tēloja aktieris Jānis Osis. Zvejnieku dēls, protams, iekaroja arī teātri, un mūsu muzejā ir 2 interesanti dokumenti, kuri varbūt tās skaidrāk par visu skaidro apliecina, cik negatavs bija rakstnieks savu tiesību pārstāvībā. Pirmais ir līgums ar Valdemāru Zonbergu, ko mēs pazīstam kā Valdemāru Saulskalu, par zvejnieka dēla pirmās daļas dramatizējumu un ar to saistītām autortiesībām. Nu, un izrādās, kā Vilim Lācim pienākās no Nacionālā teātra 5% no ienākuma par izrādi, un tas ir arī viss. Otrs punkts, viss ir honorāri, kas ir ārpus Nacionālā teātra provinces vai lauku skatuvēs, pieder dramatizētājiem. Tātad Luga bija populāra, viņu iestudēja visi, kas mācēja, bet autors no tā palika iesāļš. Un šajā sakarā var piezīmēt, ka Lācis, protams, ar to nesamierinājās. Viņš izgatavoja viņš uzrakstīja savu dramatizējumu, un, piemēram, Vecmelgrāvī Ziemeļblāzmas teātris savu 30 gadu jubileju atzīmēja ar zvejnieka dēla izrādi, kas bija veidota pēc autora un nevis pēc Valdemāra Zonberga dramatizējuma. Nākamā reizē, kad jau bija romāna otrā daļa, šis mainās 5% no Nacionālā teātra, un parādās jauns punkts, ka 50% no visām izrādēm, kas notiek ārpus Rīgas. Tātad autors jau ir kļuvis mazliet sācis apdomāt arī to, kā bez popularitātes kaut kāda samaksa pienākas arī par šo logu izrādēm. Šai sakarā interesanti ir apskatīt arī dažus dokumentus par to, kā tappa pirmā zvejnieka dēla ekranizācija, kas nokļuva uz ekrāniem 1940. gadā. Nu, ar visām neveiksmēm, kādas Latvijas filmu nozare šajā sakarā piemeklēja, pirmais līgums, ko Vilis Lapenieks ar Vili Lāci parakstā, tiek slēgts 1935. gada 1. jūlijā. Un šeit tiek noteiktas arī summas, kuras veido šo Lāča autoru atlīdzību. Nu, tā kā par to ir runāts daudz un diži, un viņa bagātība tiek daudzināta ārkārtīgi, tad ir interesanti konstatēt, kā no šīs summas Lāča autora honorārs par filmu ir tikai 1000 lati. Būtībā tā ir nesanāk pat vidēji atalgota strādnieka gada alga. Tā gluži nav. Bet ir interesants dokuments, kā sabiedrisko lietu ministrija 40. gadā Lācim samaksā papildus 300 latus. Un tas jau savukārt norāda, ka šī filma, kā to rakstā atmiņās Vilis Lapenieks, ir ne
tikai atpirkusi visus izdevumus, bet arī nesusi peļņu. Un tātad šīs te summas ir zināmas, cik tās ir fantastiskas. Katrs var spriest pats, bet ir tikai viena lieta, ka visa sākums ir šis manuskripts ar Lāča šo te izlaboto virsrakstu, ka ciems pie jūras pārtop par zvejnieka dēlu, jo vides tēlojums atkāpjas otrā plānā un priekšplānā iznāk stūrainais, varbūt paskarbais, bet Oskars Kļava.